Galerijā Bastejs apskatāma igauņu mākslinieka Jūrija Araka grafikas darbu izstāde. Jūrija Araka vārds saistāms ar modernās mākslas attīstību un pazīstamās mākslinieka grupas Ank darbību. Tajā pat laikā viņš guvis atzinību arī ārpus Igaunijas. Man patiesībā ir jāatgriežas pagātnē 80. 70. Gados, kad brauciens uz Tallinu uz grafikas trienālu bija tāds ļoti īpašs notikums. Un, manuprāt, tajā laikā tāds viens no nozīmīgākajiem notikumiem, kur sapulcējās visi Baltijas valstu grafiķi. Es domāju, ka tie cilvēki, kas brauc uz šīm trienāliem, ļoti labi atcerās daudzus vārdus un starp tiem arī Araku. Я начал графику делать примерно первые были экслибрисы. Ar grafiku nodarbojos kopš 1961. Gada. Šeit apskatāmie darbi tapuši sietspiedes, aforta un litografijas tehnikās, bet pēdējos gados esmu pievērsies glezniecībai un ogles zīmējumam. Ja сейчас основное время занимаюсь живописью и угольным рисунком. Mākslinieka darbības lauks ietver abstrakcionismu, realismu, sirrealismu, arī reliģisku saturu glezniecību. Bet neatkarīgi no mākslas virziena, viņa stils un simboliskā tēlu sistēma neļauj šo autoru sajaukt ar citiem. Šogad mākslinieks svinēs 75 gadu jubileju. Многие значения у этих работ всех. Darbi ir saistīti ar cilvēku, tomēr tie ir daudz slāņaini un daudz nozīmīgi. Arī izstādes galvenā tēma ir cilvēks. Septiņām gleznām, kuras tapušas 1991. Gadā, tēma pamatā ir vecā derība. Šajā izstādē apskatām gan mani jaunākie grafikas darbi, gan senāki. Tallinā es tik retrospektīvu plašu ekspozīciju neizstādītu, bet Rīgas publika manus darbus nezina. Rīgas publika nezināt manus darbus. Patiesībā tas, ka šobrīd ir Araka izstāde, jā, tas varbūt ir tāds gadījums. Bet no otras puses, es domāju, ka mēs esam veltīgi pazaudējuši šīs te attiecības, kad, piemēram, igāņu mākslinieki izstādās Latvijā un otrādi. Tā kā mums šī nav pirmā igāņu izstāde, bet būs vēl, mēs varam apsolīt to. Jūrija Araka izstāde skatāma Rīgā galerijā Bastejs.